Finanšu krīzes sekas eirozonā vēl joprojām turpinās. Izaugsmes prognozes tiek pazeminātas gan Eiropā, gan Latvijā. Ir skaidrs, ka jauni tirgi Latvijas eksporta izaugsmes nodrošināšanai jāmeklē tālāk par kaimiņu valstīm. Tāpēc Latvijas Bankas organizētā ekspertu saruna šoreiz bija veltīta Latvijas izaugsmes iespējām kontekstā ar pārmaiņām pasaules ekonomikā. ASV ir apsteigusi Eiropu, ja šobrīd ir vadoša ekonomika pasaulē, taču arvien lielāku nozīmi ieņem arī Ķīnas ekonomika, kas šobrīd veido jau vienu trešo daļu no visas pasaules IKP izaugsmes. Un tad arvien vairāk mums jāsāk pieredināt sevi pie domas, ka centrā pasaules centrs tomēr virzās arvien vairāk uz austrumiem uz Ķīnu. Pašlaik salīdzinoši maz Latvijas uzņēmumi eksportē uz Ķīnu. Latvijas Bankas rīkotajā diskusijā piedalījās divi šādi uzņēmēji, kuri sākuši sekmīgu sadarbību ar partneriem Ķīnā. Ar lielu vērienu Ķīnā gatavojas darboties Latvijas vadošais piena produktu ražotājs Food Union. Taču arī mazākiem uzņēmumiem šajā tirgū ir labas iespējas. Mēs varam šeit saražot biespienu, sasaldēt viņu, aizvest viņu uz Ķīnu, atsaldēt un tur saražot kādu sieriņu. Tas, kas jāsaprot varbūt latviešu uzņēmējiem, ir tā būtiskā lieta, kad nu, ar ko tad tu būsi labāks par vienu partneri no Francijas vai Lietuvas, un apjoms noteikti nav tas, ar ko mēs būsim labāki, jo vienkārši nu, tas tirgus ir tik liels, cik ir, bet caur šīs te kultūras izzināšanu, kultūras cienīšanu un cieņas izrādīšanu, tas ir tas veids, kā es to redzu, kā var sasniegt ļoti labus un pozitīvus attiecības. Un Ķīna ir milzīgs tirgus, un tur ir tas milzīgais potenciāls, kā dēļ varbūt ir vērts mēģināt pārvarēt šīs kultūras atšķirības. Un attiecības ved pie biznesa, nevis biznesa ved pie attiecībām, bet Ķīnā attiecības un tikai tad ir biznesa. Gads, pusotrs ir apmēram tas laiks, kur viņi iekšēnē staigā viens otram apkārt, pirms izsaka kaut kādu pirmo vēlmi par to, ka mēs tad varētu šajā jomā darīt to vai kaut ko citu. Eksperts arī atklājās, ka sava kontaktu tīkla izveidošana uzņēmēju līmenī ir tikai sākums. Lai sekmīgi darbotos Ķīnā, jāņem vērā arī vietējā specifika. Tā skaitā valsts un partijas klātbūtni pat lielos uzņēmumos. Tas nav neiespējami ielausties šajā tirgū, tas ir visnotaļ reāli. Tiesa gan, jāsaprot, ir pašas valdības nostādne. Tu vari importēt, bet tie noteikti nebūs liela apjoma. Kaut kādā brīdī tev nāksies ražot Ķīnā. Produkti, kas ir ražoti Ķīnā, ir daudz vairāk aicināti nekā importētas preces. Un tieši šo patiesību ir sapratusi uzņēmuma grupa Food Union, kas kopā ar saviem partneriem Ķīnā būvē divas rūpnīcas, kurās ražos tieši Ķīnai domātu produkciju. Un kā jau dzīve ir daudzkārt pierādījusi, pēc tam, kad kāds ir izveidojis jaunu ceļu, viņam drīz parādās sekotāji.